kurš būs valsts prezidents turpmākos 4 gadus, ko ir un ko nav paveikuši līdz šim un kāds ir redzējums par mūsu valsts nākotni. To skaidrosim intervijos ar valsts prezidenta amata kandidātiem. Prezidenta vēlēšanu nedēļas priekšvakarā diskutēsim ar lēmējiem. Studijā būs visu Saeimas frakciju deputāti. Debatēs pirms vēlēšanām tiksimies ar visiem prezidenta amata kandidātiem. Salīdzināsim un vērtēsim kandidātu līdzīgās un atšķirīgās iecerēs un prioritātes prezidenta amatā. 31. māja rītā sekosim līdz Saeimas deputātu debatēm un izvēlēm Saeimas ārkārtas sēdē. Balsojumu starplaikos uzklausīsim dažādu ekspertu un sabiedrības pārstāvju viedokļus. Valsts prezidenta vēlēšanu norises LTV1, Replay LV un portālā LSM LV.